Re, viss ēters ir te! Bet kopumā šo, nu jau gandrīz divu Covid gadu laikā Latvijā inficēšanās ar vīrusu apstiprināta vairāk nekā 4 miljonam iedzīvotāju. Slimnīcās ārstējušies gandrīz 23 tūkstoši. Un daudziem no viņiem arī izrakstīšanos no slimnīcas nekas nebeidzās. Priekšā bija vēl ilga rehabilitācija. Un turpina Madara Līcīte. Keramiķa Marija Saikovska no Daugavpils ar COVID-19 saslima oktobrī. Pirmais inficējies vīrs, vēlāk viņa. Gandrīz divus mēnešus ārstējusies Daugavpils slimnīcā. Tagad vaiveros jāmācās īstīt gan bez skābekļa atbalsta, gan sēdēt un staigāt. Es atbraucu, vispār bija tāda stāvokļa, nebija, nu, kad pateikt laba. Sākam staigāt jau pāras dienas tā. Nu, ar šito palīdzību. Parslimoju nedēļas laikā tev un sāku virzīties, bet kundzi nācās aizsūtīt uz slimnīcu. Principā varētu braukt uz mājām, ja? It kā zāles visas ir izlietotas, kas ir paredzētas ārstēšanā, bet nu, jābrauc uz mājām. Tagad viņi rese 10 katru dienu kaut kādi jauni vingrinājumi. Tie pareizi vingrinājumi. Mājās tu vari tur mātu rokām, kājām vicināt kaut ko, bet nu, varbūt tas nebūs tas pareizi. Rehabilitācijas centrā nonāk vissmagākie Covid pacienti ar izteiktiem funkcionēšanas traucējumiem, atkarīgi no skābekļa aparāta un bieži vien piekalti gultai. Pēc Covid pacientiem rehabilitācija īstenībā ir izaicinājums, jo viņa noris diezgan savādāk nekā mēs esam pieraduši strādājot tur, teiksim, ar kardiorehabilitāciju, pulmonoloģisko rehabilitāciju vai citām rehabilitācijas grupām. Šeit liela izaicinājums sagādā šī slodzes dozēšana. Un tā lieta, kas vēl ir pilnīgi skaidra, kad vismaz 80% pacientu uzrāda, nu, principā sākotnējas demences pazīmes. Demences pazīmes pēc slimošanas varbūt arī gados jaunajiem pacientiem. Labā ziņa, tās ar laiku pazūd. Pacienti vairos ārstējas no 10 dienām līdz pat 4 un 6 nedēļām. Nodaļā ar 30 gultas, un jau februārī būs jauna nodaļa ar 25 gultām Covid pacientiem. Mēs tiešām ņemam no visas Latvijas. Visiem ārstiem šis ceļš ir zināms. Tie pacienti, kas ir smagā stāvoklī stacionārā, parasti jau ārstējošie ārsti ir pieaicinājuši rehabilitologu, kas šo rehabilitācijas ceļu pacientiem ir sastādījuši. Ārsti pēc slimošanas ar Covid aicina nesteigties ar atgriešanos darbā. Noguris cilvēks nevar daudz un ilgstoši strādāt. Tas ietekmē viņa domāšanas spējas, darba spējas un atmiņu. Var paiet vairākas nedēļas, kamēr šīs funkcijas uzlabojas. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.